Šodien pastiprināts uzmanības lokā gan no savu kolēģi, gan žurnālistu puses nonāca saskaņas centra Saeimas deputāts Nikolajs Kabanovs. Parlamenta valstiskās audzināšanas apakškomisijas sēdē viņa izturēšanās liecināja, ka deputāts visticamāk ir kādu apreibinošu vielu iespaidā. Komisijas sēdē viņš vispirms ironiski aicināja nošaut personu, kuras lieta tur skatīta, bet pēc tam pinās skaidrojumo žurnālistiem, kāpēc viņš tik neadekvāti uzvedies un runājis. To viņam nāksies paskaidrot arī ētikas komisijā. No Saeimas stāsta Madara Līcīte. Deputātam Nikolajam Kabanovam došanās uz parlamenta mandātu un ētikas komisiju jau ir zināma. Pirms vairākiem gadiem viņš bija spiests skaidrot, vai pieņemšanā pie valsts prezidenta karogās laucīs degunu. Bet vēl pērn deputātam vajadzēja paskaidrot, kādēļ pretēji zvērestam viņš ir atbalstījis divvalodības ieviešanu Latvijā. Visticamāk, jau drīzumā Kabanovam jau trešo reizi vajadzēs atbildēt par savu uzvedību, jo šodien Saeimas valstiskās audzināšanas apakškomisijas sēdē deputāts rādīja dažādas mīmikas izpausmes un lielu izbrīnu klātesošajiem izraisīja viņa ierosinājumus nošaut skolotāju Vladislavu Rafaļski. Apakškomisijas sēdē deputāti lēma, vai Rafaļskis ar nicinošiem izteicieniem par mūsu valsti var būt par skolotāju. Šis jautājums ir jāizvērt. Nošaut! Kabanova izturēšanās ir radījusi sašutumu vairākiem viņu kolēģiem. Deputāte Inita Bišova saka, ka viņa uzvedības dēļ šodien esot skumja diena. Es gribu teikt, ka šodien ir kauns visai Latvijas Republikas Saeimai. Un ja mēs ņemam vērā, ka tā bija valstiskās audzināšanas apakškomisija, tad tas ir negods mums visiem kopā. Es domāju, ka viņš noteikti bija lietojis kādas apreibinošas vielas, jo gan viņa mīmiks un vispārējais, kā viņš skatījās, viņš nepārtraukti, kā lai saka, ēda kožļeni. Un tajā vienā brīdī, kad mēs skatījām jautājumu, viņš pacēla roku un sauc nošaut. Un es domāju, ka šodien ir tiešām tāda skumja diena. Pats Kabanovs pēc sēdes ātri aizteicās prom, sarunās neielēdās un Saeimas namā vairs nebija sastopams. Taču telefona sarunā ar Latvijas televīziju viņš noliedz, ka darbā būtu bijis alkohola reibumā. Man šķiet, ka tas ir tā kļūda. Ko jūs varētu teikt saviem kolēģiem, kuri tagad ir uzrakstījuši iesniegumu mandātu komisijai un aicina komisiju ar jums runāt un izsaukt jūsu sēdi? Labi. Jūs iesiet? Jā. Bišova ar vairākām kolēģiem nolēmus lūgt Saeimas mandātu un ētikas komisiju izvērtēt deputāta atrašanos necienīgā izskatā. Tāda situācija Latvijas Republikas Saeimā vienkārši vairāk nevar notikt. Piebildīsim, ka atrašanās alkohola reibumā darba vietā bieži ir pietiekams iemesls, lai darba devējs šādu darbinieku varētu atlaist. Bet Saeimas deputāts visticamāk tiks cauri ar nokauninašanu ētikas komisijā. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.